Vecāku organizācija mamām un tētiem LV šodien rīko tiešsaistes diskusiju par zēnu diskrimināciju vakcinācijā pret cilvēku papilomas vīrusu. Problēmas būtība – valsts finanšu līdzekļi netiek nodrošināti vienlīdzīgi, lai šīs vakcīnas varētu saņemt gan zēni, gan meitenes. Valsts apmaksā vakcināciju pret cilvēku papilomas vīrusu meitenēm vecuma posmā no 12 līdz 17 gadiem, zēniem tikai vecuma posmā no 12 līdz 14 gadiem. Par iemesliem un vakcinācijas svarīgumu mēs jautāsim urologam, andrologam Andrim Ābelem un ginekoloģei Vijai. Labrīt. Labrīt. Kā jūs teiktu, kāpēc ir radusies, cik ir zināms, šāda plaisa? Jo mēs esam runājuši pirms kādu laiku, ka ļoti svētīgi, ka beidzot valsts programmā ir zēna ar iekļauti, kas agrāk nebija. Bet nu, tad kāpēc uzreiz nepēc vienādiem nosacījumiem? 12, 14, 12, 17, nu, kāds bija tas vadmotīvs tā nospraušos? Absolūti vienkārši. Tas ir finanšu līdzekļu trūkums, un valsts nav radusi iespēju apmaksāt arī puišiem šo vakcināciju līdz pilniem 17 gadiem. Banāli, bet finansējums. Bet tas ir jāizdara tajā vienā noteiktā laikā, tā ir droši vien viena vakcīna, vai ne, pēc savu ciklu. Es domāju, tie trīs gadu periods, varbūt, ja nav finanšu, īsākā laikā to darīt 12 līdz 14 abām vecumgrupām noteikti, vai tam to jābūt ir garākam periodam? Tas noteikti ļauj aptvert lielāku jauniešu skaitu, ja šis periods ir garāks, ja varbūt kādu iemeslu dēļ ģimene nav pieņēmums lēmumu veikt vakcināciju šajos 12, 14 gados, pēc 15 gadiem to var izdarīt jaunietis pats, un jo ilgāks ir šis posms, jo arī lielāka būtu aptver, kas ir ļoti, ļoti svarīgi un palīdzētu ierobežot izplatību gan cilvēku papilomas vīrusam, gan arī šīm slimībām, ko vīrus izraisa. Jā, nu atgādināsim skatītājiem, tad cilvēku papilomas vīrus sen zināms, ka tas izraisa dzemdiskākla vēze sievietēm, bet jaunākie pētījumi liecina, ka arī vīriešiem tas var provocēt dažādu onkoloģisku saslimšanu, izraisīšanos vēlāk dzīvē. Doktori, pastāstiet lūdzu, nu, pie kādām slimībām var novest cilvēku papilomas vīrusu vīriešiem? Tad skaidrs, ka ar šo vīrusu slimo vienlīdz gan sievietes, gan arī vīrieši. Vienlīdz daudz, ja. Absolūti lielāko daļu anālās atvers vēzi, piemēram, izraisa cilvēku papilomas vīrusu vīriešiem. Apmēram trešdaļu dzimumlocekļu vēžu ir izraisīts cilvēku papilomas vīrusa. Un arī ļoti lielu daļu mutes dobuma un balsens vēzes, kas Latvijā ir ļoti plaši izplatīts, arī izraisa šis vīrus, diemžēl. Un ir skaidrs, ka mūsdienās mēs esam tādā unikālā situācijā, ka mums ir vakcīna pret vēzi. Un, manuprāt, tas ir nu, fantastisks sasniegums medicīnā, jā, ko vajadzētu izmantot. Jā. Un šie trīs gadi, kas bija doti zēniem, ir skaidrs, kad ir par maz, jo mēs jau tagad redzam, ka šī vakcinācijas atvera ir par mazu. Jā. Un ir svarīgi, ka mēs izvakcinējam jauniešu tad vienlīdz gan meitenes, gan zēnus. Bet cik tas tiek izmantots? Tas, ka tiek dot iespēja, tas ir viens, jā, bet tiešām vai ir tā atsaucība, vai šie pat tas minimums, tie trīs gadi tiek izmantot, tā, lai vēl varētu runāt par garāku periodu. Nu, ja mēs runājam par zēniem, tad šī valsts apmaksātā vakcīna ir pieejama vienu gadu, tātad kopš pagājušā gada, un līdz šim ir vakcīna saņēmuši 3,5 tūkstoši pirmo devu un otro devu apmēram 600 līdz šim. Tikai? Jā. Tas patiesībā ir visticamāk ļoti zems rādītājs. Tieši tā, ja mēs paskatāmies procentuāli, tad meiteņu vakcinācija ir pieejama kopš 2010. Gada, un tad 22. Gada pirmās puses vakcinācijas aptver rāda, ka tie ir 52%, kas arī ir maz, lai mums būtu sabiedrības veselībai nozīmīgs efekts, vajadzētu būt vismaz 90% vakcinācijas aptverē. Savukārt par puišiem, jā, nu šis pirmais gads ir tiešām varbūt bijis arī tāds gana jaunums vecākiem un ģimenēm, un šis procentuāli, tas, ko dakters minēja skaitļu veidā, ir ap 35%, kas saņēma šo pirmo vakcīnu no šīs mērķa grupas. Tā vienkārši runājot, patiesībā mums ir vakcīna pret diezgan daudziem vēža veidiem. Tas ir veids, kā pasargāt cilvēku viņa tālākās dzīves laikā no zināmām diagnozēm ārkārtīgi smagām. Cik efektīva ir šī vakcīna? Meiteņu vakcinācija notiek jau gana sen, lai varētu tādā ilgākā laika posmā noteikti arī pasaulē redzēt jau rezultātus. Nu, noteikti tas arī ir atkarīgs no tā, cik sabiedrībā plaši šī vakcinācija tiek lietota. Protams, mēs varam runāt par to, ka individuāli katram cilvēkam, meitenei, tātad vēlāk sievietei saņemot šo vakcīnu, viņas individuālie riski saslimt ar dzemdiskākla vēzi ir krietni mazāki, bet arī ir nozīme tam, ka šis vakcinācija palīdz ierobežot vīrusu izplatību vispār, un tātad, jo mums
mums būs augstāks procents vakcinēto gan puišu, gan meiteņu vidū, jo šīs cilvēku papilomas vīrusu izraisītās slimības būs retāk, tajā skaitā nu, ļoti bieži salīdzinoši astopamies dzemdas kakla vēzi. Vakcīnas skepticisms, diemžēl, ar nu, milzīgu tādu košumu uzmirdzē, protams, pandēmijas laikā, redzējām arī šeit Latvijā, lielai daļai sabiedrības attieksme pret vakcināciju kā tādu ir visnotaļ negatīva. Ko jūs kā ārsti varētu teikt šiem cilvēkiem, kuri šaubās, viņi domā, nu, ko es zinu, ko manam bērnam iepoties un kā tas viņu dzīvē tālāk ietekmēs? Sevišķi tas ir runa tiešām par bērniem, jā, par pusauģiem. Nu, numur viens ir, man liekas, būt izglītotam un būt zinošam par to, kā rodās slimības. Un tad, ja mums ir izpratne par slimībām un savu veselību, mums ir arī daudz mazāk iespēja ticēt viltus informācijai. Un kā doktors teica, šī ir tiešām ļoti nozīmīga iespēja ar vakcināciju pasargāt pret vēzi. Un mēs zinām, ka vēzis ir tāda slimība, kas ienāk cilvēku dzīvēs neaicināt fatāli. Bieži vien mēs runājam par salīdzinoši īsu dzīvības, bet šeit mēs runājam par to, ka slimība var nenotikt, ja, un to noteikti ir nozīmīgi, nozīmīgi izvēlēties saviem bērniem. Andri, dažos teikumos, jo tas pats CPV, tas bubulis, nu, cik viņš ir plašs, cik viņš ir liels, vai tā ir ļoti šaura riska iespēja, pret kuru mēs vēl nodrošināmies, vai tas tomēr ir visai plaši izplatīts ir un sēž varbūt hibernē daudzos? Pieaugušie, kur nav bijuši vakcinēti, 80% ir inficēti. 80%? 80%. Absolūti lielākā daļa ir inficēti. Jā, lielākai daļai varbūt vīrieši tas neizraisa, teiksim, tādas smagas saslimšanas, jā, bet vienai daļai, jā, tās ir ļoti, nu, teikšu godīgi, nepatīkamas saslimšanas, jā, tie audzēji tiešām ir agresīvi, jā, un viņiem grūti cīnīties. To provocē kādā arī apstākļa vai kāda individuāla ģenētika? Tā ir paša vīrusa īpatnība, kā viņš uzvedās mūsu organismā. Un ko es gribēju uzsākt par vakcināciju, ja tā lielāka atšķirības ar Covid vakcināciju, kad šeit ir ļoti noturīga imunitāte. Tās ir divas vakcīnu devas un praktiski tas ir aizsardzība uz mūžu, nevis visu laiku revakcinācija, kā tas ir.